Re, viss ēters ir te! Viņi ir dzimuši, lai spēlētu kopā. Tā klavieru kvartetu Kvadra raksturo muzikologs Orests Silabriedis. Trešdienas vakarā savu 10. jubileju kvartets svinēja ar koncertu, ko ievadīja Andra Dzenīša nebēdnīgais veltījums viņiem. Jautri puiši. Var justiņi vienkārši priecājas par to, ko viņi paši dara. Un citam tas ir spēlēt kārtas kopā vai viet makšķirēt. Viņam ir spēlēt. Mēs ar šo redzidēm daudz priecīgs mūžiņš. Tas, ja man tas nav maz svarīgi, ļoti, man liekas, arī mūsu mūzikā tas ir. Nu, nav jau tik bieži, kad ir par ko pasmieties. Koncerta Slāpes pēc prieka ideja radusies jau pērnās maisēdes laikā, un tā sagadījies, ka tas izskan tieši pēdējā vakarā pirms atkārtotas kultūras pasākuma slēgšanas epidemioloģiskās situācijas dēļ. Es ar nepacietību gaidīju to koncertu, kad es uzkāpšu uz skatuves, ka es varēšu spēlēt, muzicēt kopā ar saviem kolēģiem. Protams, mēģinājumos mēs jau arī spēlējam, bet tā sajūta, kad ir dzīva publika vēl. Tā maģiskā sajūta, ko rada dzīvu klausītāju, dzīvu publiku, kopš pavasara nav kļuvusi mazāk īpaši. Tas vienkārši nebeidzas. Tas pārsteigums, ka cilvēki klausās, tas ir pilnīgi savādāk. Programmā iekļauti gan klasiķu, Šūmaņa un Mālera darbi, gan latviešu mūsdienu komponistu veikums – Imanta Zemzara, Gundegas Šmītas un Oskara Herliņa skaņu raksti. Mūzikas ir ļoti daudz foršas mūzikas, un vienkārši jāizvēlās ir un jāsaprot, vai patīk, vai nepatīk. Uzrunā ļoti daudz, kaut kas arī vieglāks, kaut kas arī nopietnāks mums patīk, tā galma ļoti dažāda. Koncerta izskaņā publiku uzlādēja Alfreda Vintera un Imanta Zemzara Latviju tango baleliņš ciemos pie Argentīnas tango karaļa. Tiešām bija jūtama šī kvarteta izaugsme arī 10 pastāvēšanas gados. Viņi ieguvuši tādu dzīves stabilitāti, tīri cilvēciski tādu harmoniju, tādu fundamentu, bet arī tādu ļoti spēcīgu emocionālu pieplūdi. Un tāpēc arī šis koncerts bija tik izdevies un piesātnots. Ar cerību tikties koncertos pēc 15. novembra Aneta Lesīte, Raivā Frēmanis, Latvijas televīzija.